Re, viss ēters ir te! Daudzi radošie cilvēki šajā laikā mēģina rast risinājumu. Ventspilība, Kurzemes filharmonijas un koncentrāls Latvija radošās komandas apvienojās, lai īstenot akciju Atver logu, stāsta Kurzemes televīzija. Ar koncertzāles Latvija mikroautobusa radošā komanda dodas uz kādu konkrētu Ventspils pilsētas iekšpagalmu, lai tās iedzīvotājiem sniegtu koncertu. Akcija paredz viesoties 9 Ventspils pagalmos kopumā ar 3 dažādiem mūziķiem. Lai mēs nezaudētu saikni ar saviem klausītājiem, un es personīgi esmu viens varbūt no retajiem, kurš neredz risinājumu dažādos tiešsaistes koncertos un translācijās no tukšām zālēm, pārnesot, teiksim, to muzikālo piedzīvojumu uz datoru, ekrāniem vai telefoniem. Manuprāt, tas nav tas, kas ir tā vērts. Līdz ar to mēs šobrīd domājam par to, kā mēs varam izdarīt kaut ko patiešām īstu. Protams, jāņem vērā saule, vējš, bet, protams, ka laiks mums ir lutinājis, un tas ir lieliski. Godīgi sakot, skan ļoti labi. Skan labi. Šajā pagalmā tiešām skaņa nāk, un galvenais, ka es jūtu, ka cilvēkiem patīk, es jūtu to uzmanību, to klausīšanos, to tiešām to patikšanu, un tas ir ļoti, ļoti iepriecinoši. Akcijas organizatori un mūziķi ievēro visus drošības pasākumus un to aicina darīt arī skatītājus, kamēr koncerti Ventspils dzīvojamo māju pagalmos ir iepatikušies iedzīvotājiem un pastāv iespēja, ka tie varētu kļūt par tādu kā tradīciju. Nu, jā, ļoti interesanti, kaut kas nebijis, kaut kas jauns un forši patīkam. Spasība baļšoja. Liels paldies par šo. Gribētos, lai tā tiešām kļūtu par tradīciju katru gadu, lai būtu šādi, tik skaisti mums sveiktu. Paldies vēlreiz. Spasība, paldies. Pēc čelista Kārļa Klotiņa koncerta noslēguma cilvēki ar sajūsmu aplaudēja no saviem balkoniem, mākslinieks nolēma publiku iepriecināt ar vēl vienu Raimonda Paula skaņdarbu. Akcija turpināsies vēl vairākos Ventspils daudzdzīvokļu māju iekšpagalmos. Zana Rutula, Aļesa Pšiņenko, Mareks Sumļennijs, Kurzemes televīzija.